Pēc Donalda Trumpa ievēlēšanas jaunajā ASV prezidenta amatā, kad sabiedrībā, gan arī sociālajos tīklos izraisīja plašu diskusiju vilni par to, kā politiķiem vajadzētu izskatīties, par to, kā viņam vajadzētu izturēties sabiedrībā, un arī to, kā viņam vajadzētu izturēties pēc etiķetes, lai tas atbilstu standartiem. Tādēļ devāmies to noskaidrot. Kādas zeķes vajadzētu nesat politiķim? Varētu būt krāsainis, kaut kas no Happy Socks. Un kādu uzvalku vajadzētu nesāt politiķim? Neitrālu. Kad drīzāk tumšas krāsas, kādu pelēku vai pat melnu. Tīru kārtīgu. Kādam matu sakārtējam jābūt politiķim? Vienkāršam, neekstrēmam, zolīdam. Uz augšu. Parūku nevajadzētu varbūt nesāt, jā. Kādiem aksesoriem vajadzētu būt politiķim ikdienā? Es domāju, ka pulkstenis un labs ādas maks liecina par to, ka tas ir diezgan sakarīgi. Pulkstenim? Vai šis ir aksesuārs? Tas saucās aksesuārs? Aproķspogas. Es domāju, ka jābūt ir aproķspogām. Labs pulkstenis, teiksim, to brendīgs, nevis kaut kāds plastmasas ķīniešu lētuts, tas būtu tā, lai būtu atbilstoši. Prezervatīvam, šķiltavām un cigaretēm. Domāju, ka viņi nav nepieciešami. Viņa aksesuārs ir tas, ka viņš ir politiķis. Mūsdienās politiķa panākumi lielā mērā ir atkarīgi no tā, kā viņš spēj, kā viņš izskatās, teiksim, televīzijā. Jā. Tas ir ļoti būtisks faktors. Jā. Lai no vienas puses viņš būtu godīgs cilvēks, kuram mēs varam uzticēties, bet no otras puses, lai viņš būtu efektīvs politiķis. Paskaties šo jauno cilvēku, vai viņš varētu būt politiķis? Kā tev šķiet? Un kā sabiedrībai šķiet? Vai viņš varētu būt politiķis? Vai šis cilvēks jums izskatās pēc politiķa? Nē, nevisai. Pārāk jauns. Šis cilvēks izskatās it kā apģērbies kā deputāts. Zolīts, tāds imidžs. Viņam skats ir tāds nākotnē. Šis ir jaunais deputāta amata kandidāts, un viņš startēs vēlēšanās. Vai jūs par viņu balsot, ņemot vērā viņa izskatu? Es domāju, ka nē, jo tas zodiņš pacēltais augšā bišķiņ deguns gaisā. Ja būtu, varbūt viņš skatītos tieši virsa, varbūt jā. Vai ka nē. Man liekas diezgan jauns un nepieredzējis tajā jomā, jo es domāju, ka tur kaut kas būtu tā kā jāsaprot. Liekas ļoti pārliecinās par sevī. Tā kā nē. Viņš neizskatās pēc politiķa pirmkārt, tāpēc, ka viņam ir melns uzvalks un viņš izskatās pārāk smalks. Tā kā uz bērēm. Tā kā uz bērēm, jā. Politiķi parasti staigā tādos pelēcīgākos un rutēnākos uzvalkos, jā. Līdz ar to šis izskatās pārāk smalks. Droši vien ne, jo viņš pārāk jauns izskatās. Es domāju, ka jā. Bet es nebalsoju vēl. Bet es domāju,